Ideja par laivu būves tradīciju atjaunošanu Pāvilostā radusies dombiedru grupai. Viss sācies ar informācijas vākšanu un vēsturisko liecību apzināšanu. Ļoti veiksmīgi sadarbības izvērtās ar Ventspils brīvdabas muzeju, jo tur ir tiešām daudz eksponātu un laivas. Un tad rīkojām arī ekspedīcijas brauciens gan uz Roju, gan uz Kolku, gan uz Mērsragu mēnējām un atradām arī vēl dažus vecmeisterus, kas strādājuši gan ar kokiem, gan ar laivām. Koka laivu būvēja par pamatu ņemta 20. Gadsimta 30. Gadu Oskara laiva no filmas Zvejnieka dēls. Lai gan oriģinālā tā ir 10 metru gara, Pāvilostā top uz pusi īsāka izmēra laivas, saglabājot senās formas un izpildījumu. Būve tiek veikta, saucamajā klinkera būve, tā ir viena no vecākajām tehnoloģijām, jau Viking laivas tika būvēts šādā tehnoloģijā. Tātad izmantojam ozola ķīli un vaģņus, ozola brangas un priežu koku apšuma dēļas, jeb laidas, kā saka. Jaunās tehnoloģijas šeit, jauni darbgaldi, jauni instrumenti, arī daži jauni blīvēju materiāli, bet pašā pieturējamies pie vecām tradīcijām. Tātad kniedēts viss stiprinājumi ar varu kniedēm, skrūvēts ar misiņu, principā misiņu pēc bronzas skrūvēm, tātad nerūsējošs izturīga konstrukcija. Jūs arī teicāt par to koku, ka kokam ir dažādas tās puses, ja tiem dēļiem, kura tad ir tā īstā, un šīs katra laiva arī atšķiras ar to. Jā, es izpētījis, esmu diezgan daudz literatūras un runājis arī ar vecajiem amatniekiem, un ļoti interesanti, ka atšķirās dažādās literatūrās, atšķirās lieta, kādā virzienā tiek dēļi likti. Ir literatūra, kurā ir rakstīts, ka koka ārpusi uz laivas ārpusi, un literatūra ir, kur rakstīts rodādā, ka koka ārpusi uz dēļa iekšpusi. Tātad, mēs tagad esam uztaisījuši divas laivas, mēs tagad šogad viņas eksploatēsim un mēģināsim pārbaudīt, kā tas īsti ir. Savulaik seni amatnieki katru laivas dēli zīmējuši un piegriezuši atsevišķi. Šobrīd gan to paveicot datoru programma, taču vispārējais meistaru rokās. Tā ir vesela zinātne izrādās laiva būvē. Jau sākot jau pareizi ķīli izveidot un pēc tam arī dēļus locīt. Pirmo dēlē saliek, pamatīgs pūles bija jāpieliek, kamēr saprast, kā viņu pareizi tvecēt, cik ilgi un ar kādām palīgi ierīcēm labāk to visu darīt. Bet tagad tas jau iet veikli. Jā. Cik tad ilgi gāja tas pirmais dēles, kamēr pilocīja? Pat divas dienas aizgāja, jo plaisāja un negribēja iegulties savā vietā īsti tā kā vajag. Bet pēc tam jau sapratām, kā to darīt. A kur tas no slēpums? Tikai darot var pieredzi gūt. Grāmatā tās lietas īstenībā neatradām. Vēl tikai pēdējie slīpēšanas darbi, tad darvošana un laiva tiks nolaist ūdenī. Pagaidām gatavas ir divas, bet līdz vasarai būšot vēl pāris laivu, kuras kalpos turistu un atpūtnieku vizināšanai pa Sakas upi. Sāk Dreimne, Edvins Svēls, Aizputs televīzija.